Man piešķīra pirmo dienesta pakāpi, diškreive. Bataljonā esmu divus gadus, un viss sākās 2018. Gadā, kad būdama skolniece, es pa radio dzirdēju, ka NBS uzsāk jaunu brīvprātīgo rezervistu apmācības. Un es vēlējos izmēģināt savus spēkus, jo tajā laikā es nebaidījos no jauniem izaicinājumiem, kā arī daudz sportoju, kā arī vēlējos gūt priekšstatu par armiju, kas tas vispār ir un kā tur viss notiek. Viņi minēja, ka pa to būs atbilstoša samaksa, un tas arī viens no kritērijiem, kāpēc es izdomāju izmēģināt savus spēkus, jo tajā laikā es mācījos trešajā kursā, un kur es vēl varētu labāku darbu uz vasaru atrast, ja ne dota man iespēja. Es pieteicos, manu kandidatūru apstiprināju, un tad sākās viss interesantākais un dzīvē noteicošākais mans ceļš. Jo piedaloties 2018. Gada mācībās Namejs, es sapratu, ka vēlos dienēt, kā arī savu dzīvi saistīt ar armiju. Bērnībā es vienmēr redzēju karavīrus formā, un es vienmēr vecākiem jautāju, ko viņi dara, kur viņi strādā. Un es biju ļoti aktīvs bērns, kurš daudz sportoja, un es vairāk uzvedos puišalīgi, nevis meitenīgi. Un kā arī draugi, pieaugot, pusaudžu gados man bija draugi, kuri jau dienēja, un no viņiem es arī guvu to iedvesmu. Sākuma nebija viegli, jo bija jāizskāp no savas komforta zonas. Tas bija tas pirmais faktors, jo man bija ierasts pamosties mājās, ērtā gultā, bet tur es pamodos ar citiem cilvēkiem vienā telpā. Mums bija jārāpo, mums bija tāda kā ugunskustība, kur jūs ar partneri skrienat pa mežu, tad viens otru tā kā piesedzat uz maiņām. Un tas ir kā treniņš lauku kaujas iemaiņas. Pēc tām apmācībām bija mērķtiecīga un apzināta mana izvēle, ka jā, tiešām es to vēlos. Un es biju ļoti starā, kā arī vecāki atbalstīja mani katrā manā solī. Un viņi bija lepni par to, ka es izvēlos iet uz armiju. Un pēc gada, kad es pabeidzu skolu, pēc izlaiduma uzreiz es iesniedzu dokumentus, jo es tik ļoti vēlējos dienēt profesionālajā dienestā. Kad es izgāju apmācības kursu un uzsāku savu dienestu atdažos Kadagā, tad mani ielika lietvedības. Sanāk, es viens personāls sastāvā nodaļā, lietvedībā, jo pirms tam es biju pabeigusi Ogres tehnikumu, un es biju apguvusi lietvežu prasmes, kā arī viņi darbā apskatījās, ko es izmācījos, un viņiem bija lietvedībā vajadzīgs tas speciālists. Es sekoju līdzi dokumentācijai, lai dokumenti arhiviski būtu pareizi sakārtoti, kā arī ikdienas dokumenti, ko atnest karavīri, kuri ir domāti mūsu bataljona komandierim, un visādi citi sīkumi. Nav tā, ka es tikai sēžu pie dokumentācijas, es arī braucu ārpus kabineta, skrienu pa mežiem, arī ir kaujas šaušanas. No sākuma man bija diezgan bailīgi, jo es nezināju, kas vispār ir ierocis, kā viņš izskatās, ka viņi ir visādi veida. Varbūt pēc filmām skatoties un pēc datorspēlēm es zināju apmēram, ka
tas var būt tas ievācis, tas var būt tas, bet paņemot viņu dzīvē, es sajūtu pavisam savādākas iekšējās jūtas. Un ar laiku es iemācījos ieroča sastāvdaļas, tad arī iemācījos pareizi šaut. Es vēlētos turpināt dienestu un karjeras izaugsmi. Es vēlētos pabeigt augstskolu un tad arī iet uz Nacionālo aizsardzības akadēmiju un kļūt par nākamo viesnieku armijā. Cilvēkam ir brīvprātīgi tomēr jāpieņem tas lēmums un neviens viņam nevar uzspiest savu viedokli vai vēlmi. Jo cilvēks mācās vai strādā citā darbā un viņš jūtās tur komfortabli vai viņš arī zina, ko viņš vēlās no dzīves, tad arī viņu neatņems no tās komfortas dzīves un nejaliks tajos apstākļos, kur viņš negribētu būt. Priekš manis tieši pats grūtākais bija komforts, jo es tik ļoti biju pieredusi visu laiku būt komfortā, ka es neredzēju, kā varētu savādāk. Jo es nekad nedomāju, kad es dzīvošu mežā, es varēšu nedēļu nodzīvot mežā. Man nekad tādas domas nebija galvā. Un man bija baila no visādiem kukainīšiem, zirneklīšiem. Zirnekļiem, bet beigās es iemācījos samierināties ar visu, kas ir, jo arī nav komforti, kad ārā lietus līst, tev jābūt ārā, nerunājot pat par intīmām varbūt lietām, bet visam var tikt, visu var pārvarēt. Ja tu esi cilvēks, kuram patīk jauni izaicinājumi, tad tikai uz priekšu.